No Latviešu leģiona līdz Briselei. Tie ir atmiņu stāsti, kas apgāda Jumava paspārnē, apkopoti un nu pat izdoti grāmatā par pērnais saulē aizgājušo leģionāru, nacionālu politiķi, publicistu un vēsturnieku Visvaldi Lāci. Nu, man personīgi tas bija sirdsdarbs, jo es Visvaldi pazinu un likās, ka to noteikti vajag. Man likās, tiešām šķiet, ka tā komanda, kas iesaistījās, gan interesanti un palika vēl tāda sajūta, ka noteikti būs turpinājums. Viena lieta, ko runājām, ka varbūt nākošu gadu uz Visvaldi dienām, kas ir aprīlī, varētu būt arī teiksim, apzināt viņa rakstītājs, viņa runātājs, jo viņš ir atstājis mantojumu. Grāmatas atvēršanas svētkos Vestienas muižā atmiņās par Visvaldi Lāci dalījās viņa draugi, radinieki, laikabiedri, novadnieki un sabiedrībā zināmi cilvēki. Visvaldis Lācis bija cilvēks, kurš bija izcils ne tikai ar savām zināšanām, bet arī ar savu sportisko garu un stiprību. Mēs, Latvijas sporta veterānu savienība, sekmējām, lai viņš varētu nostartēt sekmīgi gan Valmieras maratonā, gan arī Berlīnas maratonā. Un tajos brīžos, kad bija visgrūtāk, Visvaldis teica, es varu, es gribu, es sasniegšu. Un sāka dziedāt. Tas parāda to, ka viņā bija izcilas gribas spēka īpašības un viņš varēja sasniegt daudz ko, varbūt vēl vairāk, ja būtu vēl gribējis. Būtiski, ka līdz ar trešās atmodas sākšanos Lācis dedzīgi iesaistījies tās norisēs, kļūstot atpazīstams savu publisko runu un rakstu dēļ. Viņam piemēr tāds īpašības, kurām tāda divējāda daba, tas ļoti ir vērtīgs un noderīgs politiskajā darbībā, sabiedriskajā dzīvē un mūsu valstī, savukārt ikdienā sadzīvē ģimenē ar tām varbūt nemaz tik viegli nebija tik galā vai sadzīvot, jo viņš bija ļoti mērtiecīgs, ļoti spītīgs, stūrgalvīgs. Viņam bija vienmēr savs viedoklis, nelokām pārliecība un stingrs mugurkauls. Arī milzīgs patriotisms, mīlestība uz Latviju, tā bija nu, ļoti spēcīgi jūtama un tā atstāja ļoti lielu ietekmi arī uz viņu mazbērniem. Vestienu gaiziņa pakājai par savējo Lācis sauca kopš 70. Gadu beigām. Kā uzsver paši vestienieši, tas bija liels gods dzīvot vienā pagastā ar tik izcilu personību. Viņš nebija lepns. Viņš runājās ar katru cilvēku, viņš atcerējās visas vārdus, viņš nevienam nepabrauca garām. Un ar to viņš atšķīrās, jo atmiņa bija fenomenāla. Un tas devums mūsu nākamajai paaudzei, nu tā ir fantastiska. Viņš ir kā piemērs, gan kā sportā, gan šaha spēlē, gan urdija daram, nākat. Mājas durvis bija vienmēr atvērtas. Bērni pie viņa brauca, viņš īpaši uzņēma sportistus, un viņš arī pat apbalvoja, viņš no saviem līdzekļiem apbalvoja un mēģināja stimulēt bērnus, lai viņi ietu pasaulē, lai viņi nav slinki, lai viņi sporto, lai viņi ceļas, lai viņi lasa grāmatas. Te jāpiezīmē, ka Visvaldim Lācim piederēja unikāla 2000 grāmatu kolekcija, kas neilgi pirms nāves novēlēta Latvijas Universitātes akadēmiskajai bibliotēkai. Tieši mums Visvaldis Lācis novēlēja savu lielo bibliotēku, tas ir vairāk nekā 2000 grāmatas, angļu, vācu, zviedru valodā, un pats vērtīgākais ir tas, ka šīs grāmatas, kas ir par Baltiju, par otro pasaules karu, par leģionāriem, nekur gandrīz citur nav. Tādēļ mēs arī priecājamies, ka mūsu vēsturniekiem, studentiem, mācību spēkiem būs iespēja izmantot šīs unikālās grāmatas. Kausar Venta Kocera jau iekārtot un pavisam drīz tiks atvērta Visvaldža Lāča lasītava, kur viņa paša plauktos, grāmatas esot jau sarindotas. Sandra Zarņēlvis Cāzars, RTV.